Re, viss ēters ir te! Bet augošās cenas, jo īpaši energo resursiem liek pie taupības pasākumiem ķerties arī novadu koncertzālēm. Tās beidzot sāka pamazām atgūties no Covid-pandēmijas sekām, kad atkal klāt jauni izaicinājumi. Taču taupība nevar būt iemesls, lai zaudētu apmeklētājus. Koncertzālē Cēsis nu pat aizvadīts Andrejam Žagaram veltīts opera mūzikas koncerts ar vairāku starptautiski atzītu mākslinieku piedalīšanos. Lai gan biļetes nebija lētas, uz šo pasākumu tās izpirka ātri. Koncertzāles mākslinieckā vadītāja RTV gan stāsta, biļetes pašlaik pērk neilgi pirms pasākumiem. Tas saistīts ar pieredzi, kas aizsākās vēl pandēmijas laikā. Mēs esam mazliet paplašinājuši zemāko biļešu kategoriju zonējumu, tad vairāk paplašinājuši šīs zemākās cenas. Un arī varbūt programmas ziņā, varbūt tā ir vairāk demokrātiskāka, saprotamāka. Līdzīgi šī brīža sabiedrības interesi par kultūras pasākumiem un biļešu cenu politiku vērtē Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars un Latgales vēstniecībā Gors Rēzeknē. Ja privātais sektors, protams, grūti izveidot biļešu cenas, ir kaut kā, manuprāt, atguvies, skatoties, kā viņiem sokas garā, tāda no akadēmiskās mūzikas vai kāds cits profesionālās mākslas veids, nu, ir vēl ko saņemties. Mēs nevaram īsti palielināt biļešu cenas. Tas, protams, ir saistīts ar resursiem, kuri ir pieejami iedzīvotājiem. Tur ir ļoti vienkārši formulāti, ko mēs palielinām biļetes, vienkārši iedzīvotāji pārstāja pirkt tās biļetes. Un līdz ar to mēs, protams, saglabājam to pieejamību kultūrai. Tas ir nepieciešams. Reģionālās koncertzālēs skaidro, lai gan ēkas ir jaunas un energoefektīvas, aizvien jāmeklē risinājumi, kā taupīt elektrību un siltumu. Piemēram, samazina apgaismojumu, maina ventilācijas un apkuras režīmus. Savukārt Latgales vēstniecībā Gors mainīts administrācijas darba laiks. Pirmdienās, pirmo reizi Gors tādā parastā režīmā pilnībā slēgts. Tātad nav pieejama izstāžu galerija, nav pieejamas informācijas centrs, kase un kafejnīca un publiskās telpas. Un darbinieki, kuri ir raduši strādāt pirmdienās, nāk šobrīd uz darbu sestdienās, tad, kad mums ir pasākums un mēs māju vairāk darbinām. Reģionālo koncertzāļu galvenais uzdevums ir nodrošināt profesionālās mākslas pieejamību Latvijas reģionos. Šim mērķim šogad un nākamgad valsts radusi līdzekļus Eiropas fondos, taču koncertzālēs uzsver, lai varētu piesaistīt augsta līmeņa pasaules māksliniekus, darbs jāplāno ilgtermiņā, pretējā gadījumā neziņā par finansējumu nākotnē nāks arī atteikties no starptautiski atzītiem māksliniekiem, jo daudzi uzstāšanās grafiku plāno pat 5 gadus uz priekšu. Lauri Jansons, Mārtiņš Jēkabsons, Vidzemes televīzija.